Balvu slimnīcas teritorijā esošā infekciju nodaļa pēc remonta pielāgota COVID-19 pacientu uzņemšanai. Pie tās, ievērojot distanci, tiekamies ar Balvu un Gulbenes slimnīcu apvienības pārstāvi Lanu Upīti. Viņa stāsta, ka palielinoties saslimstības rādītājiem, Balvos lems par iespēju palīdzēt reģionālajām slimnīcām. Tā kā bija jau aprīkots ar gultām un visu, tā kā nebija ēka vēl atradusi savu īsto funkcionalitāti, tad mums tā kā bija salīdzinoši vienkārši pārlikt šos pacientiņus šajā ēkā. Šeit ir atvēlēts 15 pacientiem gultas vietas. Mums būs savs personāls, savi ārsti, kas būs izgājuši šīm ugunskristībām cauri un tā kā mācēs un pratīs augstvērtīgi arī ārstēt pacientus. Ārsti darbā izmanto Rīgas slimnīcās izstrādātās rekomendācijas, gan arī konsultējas ar reģionālo slimnīcu mediķiem uz vietas. Mēs varam ārstēt tikai tie, kas ir vidēji smagi vai viegli COVID-19 skartie pacienti, jo mums jau nav augstākā līmeņa reanimācija, kur mēs varētu veikt arī intubācijas doto brīdī. Grūti pateikt, kādi atbalsti vajadzīgi, jo mēs strādājam visi ar tādu saslimšanu, kura nav nekad bijusi, un tādēļ jau mums arī nav nekādu izteiktu vadlīniju, ir tikai rekomendācijas. Pacientus, kam konstatēts COVID-19, Balvos uzņem no visas apkārtnes, ne tikai Ziemeļlatgales, piemēram Viļakas, bet arī Vidzemes, Alūksnes un Gulbenes novadiem. Pavisam jau 2,5 mēnešu laikā te bijuši vairāk nekā 140 pacienti. Tas ir arī ļoti svarīgs moments, kad nav jāmēro, kā netiek vest viņš uz Rīgu vai uz Valmieru vai Rēzekni, bet ka viņam ir tuvāk mājām un tā apziņa, man liekas, ka arī cilvēkam. Cilvēku ārstē. Mums ir uz doto brīdi ir bijuši no Gulbenes, no Balviem, no Alūksnes, no Tilžas, no Viļakas. Nu šis reģioniņš, jā, pacientiņi. Slimnīcas vadība pateicas visiem medikiem, kas pašlaik strādā daudz smagākos apstākļos, turklāt paralēli ārstu pienākumiem veic arī citus darbus. Jāplāno, jākoordinē, jo šie cilvēki ir jāved uz izmeklējumiem. Viņus nevar vest tajā laikā, kad uz rentgenu vai datortomogrāfu nāk ar parastajām saslimšanām cilvēki. Tā kā tā ir laika plānošana. Tāpat tās tur ir atsevišķa dokumentācija, kas ir jāpilda par šiem pacientiņiem. Man liekas, ka tās ir unikālas spējas, kas piemīt mūsu mediķiem tā kā to visu uztvert un saglabāt to spēju, pozitīvismu. Mani kolēģi, manas medmāsas ir ļoti, ļoti laba komanda. Mums savus kolektīvus ir ļoti labi izveidojies. Viņi saprot mediķi savstarpēji no pusvārda saprotamies. Un es ļoti, ļoti gribu pateikties visiem saviem kolēģiem, kas strādā ar mani jau ilgi un kuri tik tiešām ir ārsta lielo burtu. COVID-19 pacienti Balvos uzņemti arī bērnu nodaļā, kur līdzās infekciju nodaļas 15 gultas vietām rastas vēl 10. Savukārt bērnu ārstēšana tagad nodrošināta terapijas nodaļā.